sākoties barikādēm, man bija 18 gadi. Un barikāža sākums man asociējās ar braucienu uz mītiņu Krastmalā 13. janvārī. Pirmais jau tas bija tas tās sajūtas, ka tu iekāp vilcienā, kurš ir pilns ar cilvēkiem un dzird gandrīz tikai latviešu valodu un visi brauc kopā un dzied latviešu dziesmas. Īstenībā šie te braucieni uz šiem mītiņiem radīja tādu sajūtu, laikam tas bija tas spilgtākais, kas man ieklīt manā sirdī tajā, un tas tā radīja tā sajūta, kad mēs tomēr latvieši esam un mēs vēlamies savu valstu. Kas ir 18 gadīgs puišēls, jā? Nu, man vieta bija viens no daudziem cilvēkiem, kas tur bija, jā. Es domāju, kad bija, protams, tur tie galvenie organizatori, bet nu, tāda kā es biju, tas bija tas masu skats, jā. Es kopā pavadīju barikādais divas dienas un vienu nakti. Nu, divas dienas praktiski es pavadīju Vecrīgā un staigājot ap to. Un man arī tas Vecrīgas stāsts, tur ap Vecrīga ministra kabinets, Dzirnavu iela, tā arī palikusi atmiņā kā tāda milzīga tautas staigāšana, jā. Nu, tas, protams, ir mans viedoklis un mans skats uz to visu. Kaut kāda varbūt trešā daļa tikai tur reāli sēdē pie ugunskuriem un kaut kāds divas trešdaļas praktiski staigāja riņķī un gāja un bet, nu, sajūtas, protams, kā jauns puika, es tur saprotu īsti, kas būtu jādara, ja kaut kas notikt, tad, protams, es neko nesapratu, jā, bet, nu, tā milzīgā kopības sajūta, kas radās tur, tā laikam tā mūžīgi paliks. Protams, atsevišķi stāsts ir mans brauciens uz Zaķu salu, pavadītā tur nakts barikādēs. Tad es biju tikko iestājies augstskolā, bet kopā ar bijušiem klases biedriem mēs izlēmām. Es nezinu, kā man toreiz izdevās mammu pierunāt, jo mūsdienās jau mums ir telefoni, mēs sazināmies ātri, bet tur bija, nu, es saprotu arī savu māti, kas, teiksim, man vakarā izlaida no mājā mārā uz pēdējo vilcienu, un tad īsti nesaprotot, nu, tur kas kā un kas notiksies, jā. Tāds viens noteikts mirklis, kas mūžam laikam paliks no tiem laikiem atmiņās, ir radio. Radio 1, visur, kur tu eji, skan radio 1 Rīgai, nu, pirmais Rīgas radio, jā. Un kur nepārtraukti tiek ziņots par visur. Pie jebkuru uguns, kur pieeja, ir vismaz 1-2 radio, kāds vēl staigā ar radio aparātiem. Tas tāds milzīgi, laikam, atmiņa par to laiku. Zaķu sala bija tāds ļoti īpatnējs pasākums. Mēs tur aizbraucām, nu, kaut kādu stundu, divus pavadījām, varbūt pie uguns, kuriem ļoti nosalām. Tad dzirdējām, ka var doties iekšā, ka tur ir iespējams sasildīties. Iegājām iekšā un nokļuvām tā saucamā Zaķisās lielajā tajā zālē, kur nu, dažkārt arī var redzēt televīzijā koncerti notiek. Jā. Un tur bija pilns ar jauniešiem, un nu, tur tāds jauniešu, teiksim tā, nu, moderns vārds būtu tusiņš. Jā. Tur sēdēja, tur dzēra no termosiem tēja, sēda maizītes. Es atceros, kaut kad uzkāpa Ieva, akurāt ir uz skatuves, un un tad, man liekas, vēl diezgan daudz dažādi, kas nu varēja un mācēja, un kas nu tur bija kāpus skatos un dziedāja dažādas dziesmas un tādas, nu. Tad es atceros, vienā mirklī atskanēja tā kā, kad uz salu tilti ir manīts omons, un tad, jā, tad, protams, bija tāds, nu, visiem tāds, nu, tāds tā kā, nu, saspringums, nu, visi tādās gaidībās, nu, kas nu notiks, jā, bet, nu, tāpēc tam, it kā atnāca informācija, ka tā ir kļūdaina informācija, un tad viss nomierinājās, nu, no rīta
pirmā vilcienā un brauc mājās. Jā. Es saprotu, teiksim, arī jau šobrīd man tuvojās 50 gadi, un es saprotu, ka no militārā viedokļa tas mēs nespējām aizstāvēt Rīgu, mēs nespējām aizstāvēt Latviju, bet ar savu esamību tur mēs pateicām skaļi visai pasaulē, mēs gribam savu valsti, un es domāju, ka to dzirdēju. Tas ir, man liekas, tas galvenais mūsu sasniegums šajās barikādēs ir netik daudz militārs, cik morāls, cik mēs gribam, mēs vēlamies atpakaļ savu valsti, mēs šeit esam, mēs esam tā kā gatavi viņu aizstāvēt, kaut vai tikai stāvot.